Re! Viss ēters ir te! Daudzus liepājniekus satraukusi parādu piedzinēja prasība samaksāt par pirms vairākiem gadiem bērniem izveidotām Norviga bankas pilsētnieka kartēm. Tādas sadarbībā ar pašvaldību savulaik veidoja kā norēķināšanās līdzekli pilsētas sabiedriskajā transportā. Projekts ir beidzies un kartes jau aizmirstas, bet tagad parādu piedzinēja iedzīvotājiem sāk prasīt samaksu par tām piesaistīto kontu uzturēšanu. Kā izrādās kopš 2018. Gada, to vairs nesadz pašvaldība. Pirms aptuveni 6 gadiem Liepājas pašvaldība sadarbībā ar Norviga banku, kuras pašreizējais nosaukums ir PNB banka, izveidoja pilsētnieka karti sabiedriskajam transportam, kas deva iespēju norēķināties par braucienu. Pirmie kartes lietotāji bija aptuveni 600 skolēni, kuriem pašvaldība tai piesaistītajā kontā ieskaitīja zināmu naudas summu sabiedriskā transporta izdevumiem, ja skolu obligātās sporta nodarbības notika ārpus izglītības iestādes. Karte darbojās līdz bankas maksātnespējas procesa sākumam 2019. Gadā. Tagad parāda piedziņas kompānija Conventus bijušajiem kartes īpašniekiem izsūtījusi vēstules, kurās aicina atmaksāt izveidojušos parādu par kartes un tai piesaistītā konta uzturēšanu. Ņemot vērā faktu, ka kartes vairs nedarbojas, kā arī banka mainījusi nosaukumu un ir maksātnespējas procesā, daļu liepājnieku ir neizpratnē. Tas ir tas brīdis, ja, kad varbūt pietrūka vai no bankas puses, vai no pašvaldības puses kāda vēstule, kad pilsētnieka kartes projekts ir noslēdzies. Mēs viņu izvērtējām vai neizvērtējām, tas jau ir cits jautājums, bet ka šī karta vairs braukšanai netiek izmantot, un tad varbūt tas pievērst papildus uzmanību, un teiksim, es aiziet uz to banku un slēgtu kontu. Pašvaldība atgādina, ka līgumus ar banku katrs vecāks slēdz atsevišķi, un līgumā ir norādīti punkti, kas izskaidro kartes un konta lietošanu un saistības. Ar šo karti varēja gan šos bezmaksas braucienus veikt, gan arī viņu izmantot kā norēķina karsti. Šis ir tas gadījums, kad pašvaldība nevarēja kaut kādā veidā aizslēgt šīs te kartes, jo viņas bija ar vairākām funkcijām. Domē nav īsti zināms, cik daudz liepājnieku pat labi ir parādnieku sarakstā šīs kartes dēļ, bet lielākoties tie esot jaunieši, kuri skolu jau absolvējuši, tāpēc ar pašvaldību šiem, nu jau pieaugušajiem cilvēkiem vairs nav attiecīgu saistību. Daļa TV Kurzemes aptaujā to bijušo pilsētnieka kartes klientu, tās jau slēguši bez uzaicinājuma. Sākotnēji pie tās kartas izsniegšanas, jā, tur ir ar domi bijusi vienošanās, ka doma kompensē, sedz šīs te komisijas maksas. Es no piemēram dokumentiem redzu, ka 2017. Gadā pēc kaut kādām atkal jau visticamāk šo te iedzīvotāju sūdzībā dome ir bankai sūtījusi vēstuli, ka viņi ir gatavi arī pa 17. Gadu kompensēt šīs te maksas, bet diemžēl pēc tam vairāk nav. Kā mums pastāstīja daži parādnieki, summas neesot tik lielas, lai tiesātos vien daži 10 eiro, un mīļā miera labad nauda tikšot atmaksāta. Agnese Kuplēn, Jānis Goldbergs, Aigars Breč, TV Kurzeme.